Viņš ir savas kārtībā. Siltummezgli un spiedieni pārbaudīti, stāvvadi atgaisoti un siltumsistēma uzpildīta. Ap 4000 māju ir sagatavotas apkures sezonai, kas varētu sākties nākammēnes. Protams, ir priekšā pārbaudījums siltumenerģijas tarifiem un precīzas apkures uzturēšanai. Precīza apkure – tā ir energoresursu ietaupīšana un siltuma jaudas pareiza tērēšana. Mazāk var ietekmēt iedzīvotāju vēlmi pašiem veikt dažādus darbus ar radiatoriem, piemēram, tos mainīt bez saskaņošanas. Noteikti vēlreiz gribu atgādināt par pašu neiejaukšanos apkuras sistēmas darbībā un paļauties uz to, ka mēs veiksim šos darbus. Iedzīvotāju pašdarbības dēļ visa māja var palikt bez siltuma, taču ar spiediena sensora ieviešanu attālinātajā uzraudzībā speciālisti tagad attālināti var redzēt mērītājus un to, vai nepieciešami kādi darbi. Mēs spējam atrast jau ātrāk mājas problēmu, kur ir varbūt kāds sūknis ir izbeidzies. Varbūt kāds vārsts ir ieķēries, un līdz ar to mēs spējam daudz ātrāk, operatīvāk novērst šos bojājumus. Arī siltumtarifu jomā labas ziņas. Tie ir ievērojami samazinājušies salīdzinājumā ar pagājušo gadu, norāda Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijā. Tagad situācija esot stabilāka un prognozējamāka. Komersantiem ir zemākas izmaksas, līdz ar to arī lietotāji varot rēķināties ar mazākiem izdevumiem. Artūrs Oļševskis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.